Māris Kukuks prasa, kā es pirmo reizi sastopu nulis punktu. Vai tas bija meditācijā, vai meditācijā tiku līdz atbrīvotībai? Tieši tā. Bija laiks, kad es nopirku zemi Inčkalnā, uzcelt ar mazu mājiņu, un tad sāku daudz meditēt. Un es meditēju stundu, vai mēģinu meditēt vairāku stundu, es mēģinu uzlikt austiņas ar trešās acis meditāciju, tur bija tas brainwaves pašais. Uzliek austiņas un vienkārši atslābinājos, vienkārši, teiksim tā, nedarīju absolūti neko. Mēģināju darīt četpēc mazāk. Un taču tas nulis punkts, teiksim tā, atnāca, piepildīja man visu, un tā ir vienkārši fenomenāla sajūta. Un es to redzu kā pašu lielāko radošumu, kas var būt tajā brīdī, kad beidz darīt jebko, tajā brīdī, kad pārstāji jebko darīt. Tajā brīdī ir sajūta, kad spēj izdarīt jebko. Un ne tikai sajūta, bet arī parādās enerģija izdarīt jebko. Un tajā vēl tajā pašā brīdī parādās arī tā izpratne, ko tu patiesi vēlēt darīt. Un varbūt nevienmēr intelektuāli saprotams, bet sajūta līmenī sajūtams. Un cilvēki, kas ar tevi, darbības, kas tev nāks prātā, tu sajūtīsi, cik daudz šīs darbības saskana ar to sajūtu, ko tu patiesi gribi darīt. Man tā bija ar to, kad es izdomāju, ka es darīšu to, kas man padara laimīgu, un es jau sajūtu to sajūtu. Es vēl nezināju, kas tas tieši būs, bet solītim sapratu, kurš solis ir atbilstošs to sajūtu. Un gāju, līdz atradu to. Tāpēc, lai atrastu nulis punktu, es iesaku meditēt. Tīri un vienkārši. Vēro savu elpu, atslābinies vairāk un vairāk, un vienkārši daru to regulāri. Es, teiksim, to redzu darīt stundai dienā, un man ļoti labi sanāca.